Tin! Kārtējais otrdienas vakars, un mums šodienas būs īpašs vakars, jo beidzot pie mums nebūs futbola cilvēks. Tikai otrā dāma mūs redzījuma šo te sarunu vēsturē, un ir pateicis prieks, ka mums ciemos ir, es teiktu tā, nu, dzīvā leģenda. Latvijas basketbola leģenda Gunta Baško. Ā, paldies pirmkārt priekā, paldies, ka atnāci laiku, un es biju izbrīnīts, ka tu uzreiz piekriti atnākt parunāties. Ir daudz iemeslu, kāpēc tu sēdi šeit. Pirmais galvenais, man meita basketbolista, man jāsatiek, jāsaprot visi basketbola cilvēki, lai bīdītu viņu karjeru par universitāti, parunāsim, kā, kas tur cik maksā. Bet galvenais droši vien, ka iemesls ir tas, ka pagā mēs pa vecumu ar dāmu varam donāt. Es nezinu, nu, ja kas mēs ir Wikipedia. Mēs varam teikt, cik tev gadi? Jā, es jau nekautrējos. No 43 gadu vecumā tu kļūsti par Latvijas čempionu un fināla sērijas MVP. Pastāsti, kā tas ir iespējams? Otrā jaunība. Otrā vai varbūt jau trešā, ne? Jo tu sāki 15 gados spēlēt basi jau profesionāli. Nu, nu jā, pieaugušo komandā. Es nezinu, kā tas tā sanāca, bet droši vien pateicoties savām komandas biedrinēm, arī treneriem un... Dažiņi arī nedaudz sev par cik, kā tu eji spēlē un, un tev joprojām gribas pierādīt, arī, kā teikt, esot ar lielu pieredzi. Un, nu jā, tā tas sanāca. A kas blakus tev spēlē? Pastāsti varbūt, es domāju, ka daudz skatītāji neseko Latvijas sieviešu basketbola līgai. Cik gadi meitenēm ir pieredzējušas vai tur? Jā, nu mēs šo sezonu sākām ļoti tādos sarežģītos apstākļos, teiksim tā, jo bez manis komandā vēl bija Marta Miščenko, viņa spēlē trīsreiz izilzē, viņa arī bija uz izilzē kandidāte. Kur viņa, ja nemaldos, vēl nav 30, bet, nu, jā, viņa palika 28, laikam viņa bija. Tad bija viena jauna lietuviešu meitene, viņai bija arī 20 gadu, un tad, ja nemaldos, visas citas meitenes, vēl bija šitā Katrīna Trankala, viņa arī 19 vai 20 gadu, un tad, nu, tās pārējās meitenes bija, jā, no sporta skolas, tā kā mūsu, nu, tā kā nosacīja dublieru komanda. Un tad, jā, tā mēs laidām. Te jūs jūs sauca? Nē? Nē, nu sākumā bija droši vien tāda bijīga meitenēm, bet paldies Dievam, es jūs nesauc. Varbūt arī sauc kādu. Aiz muguras. Nu, jo tomēr tas ir tāds. Man, es gribētu sākt ar beigām, tu minēji ne pat to, ka tu sāki 15 gadu vecumā spēlēt, ja profesionāli, ja? Jā. Nu, lūk, šis mazais kungs, ja? 16 gados sāk spēlēt virslīgā, ja? Nu, 15 debitē, bet nu, arī. Nu, jā, līdzīgi. Man bija... Bet viņam 32 jau bija šitā te, un viņš teica, es beidzu. Bet tu esi vēl, tā kā, vēl 10 gadus vairāk, 11 vairāk nekā viņš, ja? Vēl turpinājušo savu profesionālu karjeru. Nu, man bija neliela pauze, pa vidu man piedzima meita. Tā kā tur man bija, teiksim, divi, nebija desmit. Divi gadiņi. Viņai tagad trīs gadi ir. Un tagad, nu, pauze bija tie, nē, jā, kad, divi gadi. Nu, kad sportistai piedzimis bērns, cik jā, nu, parasti divi gadi apmēram, divi, jā. Un, tas klausies, šito tēmu vispār var parunāt. Tu vispār necilvēl, nē, es dzirdēju, jā, tas ir, es nebiju domājis par to. Ne tikai basketbolistiem, citiem sporta veidiem arī. Ja tu gribi bērnu, nu, tev jāziedo no savas karjeras divus gadus. Nu, jā. Un, nu, parasti bērni dzimst tādā, nezinu, vecumā starp 20-30, kas ir tāds zelta laiks karjerā. Kā tev, no, cik tev bija gadi, kad... Man meitīdzi, man bija 39. Bet ir, kas ir, nu, jaunībā, jā, to notiek? Jā, ir, protams, ir... A kā atgriezties? Nu, arī tā sanāca tajā gadā, kad es atgriezos nosīt, bija tā bija Eirolīgas sezona, bija tie burbuļi, par cik bija Covid. Un tad tā Eirolīgas tie posmi bija, pirmsim, tur tas viens posms, tur bija vairākas spēles. Sabraukumi tā kā. Jā. Nu, bija ļoti, ļoti sarežģīti fiziski un, principā, kā notika, nu, kā es to atceros, vismaz, kā, pat cik es arī darbojos, tā kā nosīt valdē vēl bišķiņ, tā kā tur mēs pārunājam, ka ir grūti un tur traumas un, nu, tā kā savā starpā runājam, ka nav kas spēlē un es tā, nu, es varu aiziet uz treniņiem, nu, vismaz, lai ir sparings. Tā tas sparas sākās. Nē, nu, es tā kā, nu, zinot, ka situācija nav viegla, nu, es
pateicu, nu, es palīdzēšu, nu, zin kā, nu, man arī labāk būs formā, nu, tā, tas jau bišķi, nu, viņa tā, nu, labi, un tā tas aizgāja kaut kā. Ja tev nākošu gadu prasīs, Gunta, palīdzi mums. Nu, nē, zin kā, tomēr, tomēr šitās ir šī sezonā. Par to, kā viņi sākās un to, kā viņi beidzās tādā dienu pret nakti nosacīt, jo, es domāju, daudz cilvēku sākuma nedomāja, ka mēs varēsim uzvarēt pirmkārt. Un es domāju, es gan ir dots basketbolam. Un es domāju, kad, nu, kad ir labs laiks arī beigt, jau bija jau labs laiks beigt, kad viņš vienmēr tā kā nebeidzās, bet principā, nu, kad droši vien es nevarētu labāk. Es nevarēšu labāk. Nu, aiziet tajā. Jā, jā, aiziet tādu... tādā foršā tādā brīdī, kad man ir gandarījums un es, nu, kad man nevajag tur domāt, ā, nu jā, es tur varēju būt labāk, nu varēju šito to, bet ir ļoti labi, ir laiks. 10 reizes Latvijas čempions. 9 tikai. 9 tikai? Tikai 9. Šitā nebija 10? Nē, šitā bija 9. Nē, es domāju, ka gadiņu vēl vajadzētu. Kā ir strādāt ar treneri Gulbi? Tu viņš tāds... Nu, zin kā, nu, man personīgi patīk, ņem, labi, viņš arī ir nosacīts stingrs un skaļš reizēm, bet tas skaļums un stingri jau nāk no tā, ka pirmkārt viņš ir maksimālists, viņš grib, lai viss ir tā, kā viņš ir iedomājis, kā viņš ir paredzējis, un tad, kad nav, tad ir tāda reakcija uz to, uz tām mūsu kļūdām, uz to mūsu varbūt kaut ko nesaprašanu, ko mēs līdz galam nesaprotam, un varbūt viņam tad pašam ir dusmas uz sevīm, kas pārauk kaut kādā tādā. Bet man īsti tas neietekmē, es tā, nu, varbūt tas daļa pieredzes, ka, nu, jā, nu, to vajag izlaist ārā, nu, mums pašiem jau arī pa laikam droši vien jums ir pieredzības. Bet es neticu, ka viņš pret Guntu Baško attiecās tāpat kā pret tur 16-gadīgu meiti. Nu, bija taču mazliet, nu, pasaka godīgi. Nu, zini kā, es domāju, mēs viens otru pietiekuši daudz cienam, un, nu, bet bija arī brīži, kad reiz dabūju. Nu, es nevaru teikt tā, ka man tur visu laiku, nu, tas neko sasniegt. Tu jau zini, tu jau, Guntai, tas Gunta pat izdarīs. Viņš jau dusmojās par to, ka viņš zina, ka es zinu, un tad es to neizdaru. Nē, tu, jā. Gunta! Nu, viņš savādāk, viņš netikmājīgi. Daļrunīgāk. Jā, daļrunīgāk, bet, jā, es to pieņemu, es to, nu, Tas, kas notiek uz laukumu, tas notiek uz laukumu un ārpus tā. Tas ir loģiski, ka treneris grib, lai visi, tāpat kā futbolā, droši vien treneris dusmojas, ka ir kaut kādas stulbas kļūdes vai kaut kāda neuzmanība vai nav fokusa. Nu, koļiem ko tipisks. Nē. Nu, pieņemsim. Un, jā, uz laukumu dusmojas un tad ir kaut kādas, protams, arī labas epizodes un mēs saņemam uzslavas. Nu, nav tā, ka tikai mūs tur pēr. Pirms mēs parunāsim par bagāto karjeru, vēl par TTT mazliet, man personīgi interesē. Es nezinu, tas bija pagājuši gadu vai divi gadi atpakaļ, jo kad tur rakstīja, ka TTT nespēlē, atteicās no spēlēšanas Eirolīgā. Varbūt kopumā, kāds tas stāvoklis sieviešu basketbolā un par to arī vairāk pastāstīt. Naudas nav, kāpēc? Nu, jā, es domāju, nu, man rupji sakot, atteikties no Eirolīgas, tas ir dīvai. Liekās atdīvai, tev ir iespēju. Jā, jā, bet tas ir, neviens klubs negrib atteikties no Eirolīgas, bet tam visam pamatā ir finanses. Un Eirolīga prasa ļoti lielas finanses. Bet nevar atsist to atpakaļ kaut kādā veidā, tikai to nav, nevar. Ļoti, ļoti grūti, manuprāt, ir. Nu, protams, ka var, ja būtu vairāk finanses. Nu jā. Nu, tur zin, tas ir abortais loks, jā. Visi iet atpakaļ uz finansēm un var uztaisīt labu komandu un uzvarēt, un tad tās varbūt finanses nāk vairāk atpakaļ, bet par cik nav tās naudas jau sākotnēji. Bāzes. Tad paņem to, ko var paņemt par to, kas ir. Un es domāju, vislielākais tā, droši vien sieviešu basketbolā, vismaz šeit Latvijā, ir, nav to kadru tik daudz, nav to spēlētāju kā tādu īpaši vietējās meitenes un, jā, šīs finanses. Bet daudz es tagad kā iegāju iekšā tur mazliet tajā LIBL to komandu ir vienkārši nereāli meitenes sporto spēlē, kur kas tālāk notiek. Nē, nu tas ir ļoti labi, ka viņi spēlē, zinu, ka tagad jau, īpaši jaunatnē, piemēram, ļoti daudz meitenes izvēlas braukt studēt. Ja ne uz Ameriku, tad kaut kur Eiropā ļoti daudz aizbrauc studēt, un tas īstenībā ļoti, manuprāt, nu, es to esmu izgājis cauri un tā ir, manuprāt, ļoti laba izvēle, bet tas ir vienīgais, kāpēc viņi spēlē basketbolu, lai man nevajadzētu varbūt maksāt par mācībām. Tas ir tavs meitas gadījums. Jā. Bet kā mēs runājam arī sarunā, mums bija Liena Vācieta, kas sieviešu futbolu pārstāv. Un Mērta pašu teica, ka Latvijā, tas ir burvīgi, ka Latvijā uz to brīdi bija ļoti maza konkurence sieviešu futbolu, bija jauns sporta veids nosacīti. Tu varēji pār divu gadu laikā tikt izlasē. Nu, kaut vai. Un
Tev ir pieraksts, tu esi jauna, tev ir pieraksts, tu spēlē izlasē. Nu, jā. Un daudz vienlāk aizmūk uz ASV to pašu, kur tas sports veids attīstīts. Un kāpēc? Tieši tāpēc, lai mācītos. Izstudētu, tā ir tava biļete uz augstskolu. Jā, uz nākotni droši vien arī. Protams, tā, savā laikā, kad es mācījos, tā sistēma bija... Maķinīt savādāk, ja ņem vērā, ka kas es tur aizdevos pagājušajā gadsimtā vēl. Bet kas, nu nekas jau diži nav mainījies, man liekas, ne? Nē, nu tagad jau tas viss ir kaut kādā... Ko tai internets tagad ir? Tas ir viens. Tas arī ļoti būtu. Man jau mājās nebija internets, man tur tās biļetes, kā es tur meklēju, sasvaros, kā es tur braucu, grabināju savus, kas tur bija lati laikam, tad es neatceros, grabināju kaut kur tur, vai tas bija traki īsinībā. Ja mani vecāki nu, nevarēja man tā, nu ņem mētiņu braucēt, es tev iedošu pēdējo iPhone. Nē, nē, tā gluži nebija. Un tad reāli vajadzēja aizbraukt tur, kur es neko nezināju, jo man jau tas NCAA, kas ir tas studentu čempionāts, nu man tur bija tāda melna bilde. Jā, nu forši jau braukšu, aizbraucu tur mēm. Nu tā, ka tur tā mentalitāte ir... Pilnīgi cits nu, vispār, nu dien pret nakti. Tagad varbūt kaut kā lēnām šeit Latvijā sākas tā arī universitāšu, tās komandas. Komandas vairāk ir. Un kas ir ļoti labi, ka tas dod iespēju gan studēt, gan spēlēt. A valoda tev bija? Es domāju, ka man bija. bija grūti, jā. Jā, un tad man bija pirmās tās kaut kādas stundas salikts. Un Sazrāt, nu, tur, pirma, tā bija kaut kāda angļu valoda, man liekas, nu, kaut kāda tur pamatiņa, zinu, tā padziļināt bišķiņu, un tad vajadzēja, nu, mēs, tā, pa cik tā nebija liela augstskola, tā bija tā kā koledža, bet, nu, augstskola skaitās, un tā skolotāja sauca, nu, kas ir klasē, un tā viņa teica, Džantei, un es domāju, Jēzus Marija, un man jau tā jau stres, nu, Gunta, jā, nu, Džantei, okay. Un man jau tā jau bija nu, stress par to, ka es esmu vietā, kur es sapratu labāk nekā es runāju tajā brīdī. Mm-hmm. Un jā, un tad man vajadzēja teikt, nu, ka tā ir Gunta, un tad visu zmanību šitie, un tad, jā, un tad man apmēram ārplāts visu zmanību skatās, un tad es pēc kādas tās lekcijas aizgāju pie saviem pasniedzējiem, tajā pusgadā man bija, man liekas, 4 vai 5, es neatceros, kā tur bija, un es pateicu, Lūdzu, nesauciet mani klasē, nu, tā kā lūdzu man palīdziet, es iešu tā kā uz pēcstundām un tā angļoli jau atnāca, zin kā, bet... Bet kā tur pretīm nākoši vispār o tādus atkarīgs, svešinieku? Austrum-Eiropas produktus tā kā uzņemt. Jā, piemēram, bija vēstures skolotājs, kam likā, wow, tas ir lūdzu stāst visu kaut ko. No, principā, ālu cilvēks viņa muzejā, jā? Jā, nu, kaut kā tā sanāk, jā, principā, bet, nu, bija, protams, arī bija skolotāji, kas bija tādi ļoti ieturēti pret sportistiem. Pret arī ārzemniekiem, ka tur nevar lauzīt tā valodā, tur, nu tā bišķiņa tā. Kas Sāk, tas par štatu tev bija? Ņorka štats, Albānijā. Jā, 3 stundas no pilsētas. Nu, lielās. Un, jā, nu tas sākums bija katrā ziņā ļoti grūti, dar tā, ka nebija tā valoda līdz galam. Jo šeit, tā, nu, tādā ziņā tas arī daudz mainījies, ir tagad angļu valoda arī šeit. Nu, mums ir tas pats internets, mēs varam mācīties daudz vienkāršāk skolā, varbūt tas ir nedaudz augstākā līmenī. Bet, jā, es viņu zināju, es aizbraucu, iemācījos un... A kā vecākiem, nu, tas to jautājumu jau uzdevu šeit 3 reizes, laikam, par studijām. Un tev 18-19 jādroši vien gadi. Nu, palaist tā. Un man bija 18 gadi, un mums bija šī saruna. Ja es tur sāku likt tos eksāmenus, nu, tā kā Latvijā, lai tiktu augstskolā, tur vajadzētu nosīt tur to punktu skaitu un ko. Un tad, principā, bija tā, kad tā, ka man piedāvāja, mēs apsēdāmies, un man tētis vēl bija dzīves, protams, un mamma, un tad mēs sēdējām, tur es jaužu sastars, lai, o, kā man jābrūs prom, jo, nu, tas tā līdz galam nebija salicies. Un tad vecāki pateica, tā, nu, mēs tev nevarēsim nodrošināt tādu labu izglītību. Un tas bija tas, nu, un man tajā laikā arī likās, nu labi, braukšu, pamēģināšu, un, nu, kad bija savs stress par to, kā būs, bet nevienā brīdī nebija tā, ka, nu, kad, ja tur būs grūti, es braukšu mājās, vai, nu, tur kaut kā tur izdomāju kaut ko galvā, man tas bija jāizdara, es to biju nolēmusi ar vecāku atbalstu. Kojās dzīvoju? Vai... Jā, es dzīvoju kojās, jā. Gunta, bet es domāju par to, kāda būtu basketbolista Gunta Baško, ja viņa nebūtu. Aizbraukus uz ASV. Nē, es citreiz, piemēram, man citreiz arī jautā, kad vai tur esi nožēlojis, ko tu esi izdarījis, vai kāda tu būtu, ja tur būtu. Nu, ja tantē būtu riteņi. Bet es tad saku pretim, ka tad es nebūtu šeit. Es domāju.
Tā ir atbilde. Ja, ja tā es tā skatos, ka tās visas pieredzes, kas man ir bijušas, tas ir viss, lai es augtu, lai es celtos, lai es cīnītos, lai es izcīnītu, pierādītu. Ne tikai sev droši vien. Un, un tā. Droši vien es būtu savādāk. Un varbūt ne šeit. Nu labi, cilvēks no olēnes. Nu, par to, es gribēju, par to es gribēju jau, kad Gunta pieminēja vārdu mentalitāte. Uh-huh. Es zinu, man divi čomi, viņi pa man bišķi jaunāk, viņiem tricāri kaut kur tā tagad ir, mm-hmm. ir no Olainas. Abi divi ir viena meitene, viens puisis, latviski sūt respizdzeļu. Nu tiešām, viņi stāsta par bērnību Olainai, tas bija 90. Gadu beigās, ja. Nu tās bišķi ghetto feelings bija. Ja. Kāda Olaina bija tuvies 80-90. Gadu sākums, 80. Gadu beigas, kad tu tur augi? Vai tu neaugi Olēnē, tikai piedzimi? Nē, es piedzimu Rīgā un dzīvoju Olēnē, nu, tāpat Mierielā. Bet ko es atceros no bērnības? Nu, tā, kad es atceros, bija šīs jaunceltnes nepabeigtās ļoti daudz, jo tur tā pilsēta vēl cēlās. Mm. Viņai teikt, kaut kur nesen tikai 55 gadi. Un tad, nu, mēs ar māsām, brāls un bija dzīves. Nu, mēs turiem dzīvojam ar tiem visiem pagalma bērniem, ka visi pagalma bērni vienkārši bija vienā pagalmā, visi tur nu, tāds juceklis, tāds šurum burum, visi daudzījās. Un tad jā, un tad, kad man sākās tas basketbols, tad, kas arī bija diezgan agri, nu, man tad jau arī tikai kaut kādās brīvdienās, dažās dienās bija tā nosacītā, Olainas dzīve. Olainas dzīve. Tāpat tās gadiem bija jāiet uz vilcienu, un sapratu, tagad, piemēram, mana mamma vēl tur dzīvo šobrīd, un tagad aizbrauc, tad liekas, nu tā pilsēta tur, nu tā kā nosacīti skaistāka. Uzfrišināta, teiksim tā, ja tur tie ceļi sakārtot, tur lampas salikts, tur celiņi, tur Rimi un Maksima, un tur wow. visi, zini. Mums jau bija kaut kāds veikals Alisa laika, vai kaut, nu tur par netālu. Bāznīca pretī stadionam. Jā, starp citu, un stadions, un jauna skola piebūt, zini tā, un viss. Un es atceros vēl, kad braucu mājās, tas man bija vienmēr tāds, nu, tāds stresa faktors droši vien, kas arī man iedevs kaut kādu dziruli dzīvē, kad izkāp no vilciena. Un man jāiet caur tā, ka visā pilsētā ir jauno rajonu. Un tu tumši, jā. Un viss tumši, un es reāli. Tā ir Olaina. Es skrienu visu ceļu. Jā, jo man bija tik baila. Cik tev gadi? Nu, 8 sākot, jo es jau maziņu braucu. Es jau paldies Olainai par šo sportisko garu. Jā, izaudzināja raksturu. Es atceros, kādreiz, nu, tie Olainieši, un tā, kad tie vilcieni gāja biežāk, un tad jau tu redzēji, vilcienā sāk redzēt kādas, nu, tā kā redzētākas sejas, tad mēģināji tā kā tur tā. Un, protams, ir bija pieauguši cilvēki, nu, kā tā patāc un tā juties tā, oh, nu jā, nu šis nolēns apmēram te var sēdēt, vai nu šīs vietas nolēns var sēdēt blakus. Man bija tāda baila, bet nu tas kaut kā… Vai tu basītu, kā sāk iet Olēnē vai Rīgā? Nē, es sāku iet Rīgā, tāpēc, kad notika sekojuša… Es biju arī viens no tādiem pašpuikiem, nu, pagalmā tur līda, visur kritu, gāju, skrēju, vienkārši tepušam, stepušam. Jā, nu, kaut kā tā. Un visi ceļi bija, protams, vienmēr tur asiņāji, nu, kā jau tas pierasts. Un tad vienai ziemā, tur tādas mūsu pagalmā, netāli bija tādas tā kā siltumā, es apmēram divu stāvu augstumā. Mm-hmm. Un, protams, ziemā tur kaut ko tur treps, tur nokritu. Un man bija smadzenes atsinājums smagā formā. Es kaut kādu laikam mēnesi nogulēju slimnīcā. Un tad vecāki teica, viss. Nu, ka vajag to enerģiju man jau kaut kur novirzīt. Jēgpildi novirzīt. Jā, jā. Un tad tajā laikā man vecākā mās pāršla trenējās pie Aivara Vimberga. Savā tāds treneris, viņš bija, kas tā kā mans pirma. Es uzvārdu atceros, jā. Jā. Viņš jau trenēja Mārpas jaunos censoņus. Un, Pēc cik tev brālis ir, tev māsas? Man divas māsas un brālis ir. Ok. Jā. Vecāki, respekt. un Vai Olainē nebija iespējas basketbolu spēlēt? Nu, tur īsti nebija tajā laikā, man liekas, jā. Tagad, pēc tam, liekas, tagad ir. Jā. Nu, tagad man brāls spēlēja Olainē, es atceros, tur bija tad iespējas, bet… Tātad, jā, Olaine, ģimene, 4 bērni ģimenē. Jā. Tu ties deportēta uz Rīgu, uz treniņiem, lai novirzītu savu enerģiju Jēkpilnā gultnē. Jā, jā, tieši tā bija, jā. No cik gadiem? Man liekas, ka man bija 7 tajā laikā. Pati braukāji, viena pati? Nē, nu pirmās pāris reizes man treņi notika Tornikalnā. Bija tā lokomotīvas, tur ir kur Arkādijas stūrbis. Arkādijas, tur bija zāliekšā, mums tur bija treniņi. Aha. Un tad sāka braukāt uz turienu.
Jā, nu, tu stacijai patiesībā ļoti labi to jā, lokāciju. Jā, bet tā tikšana uz to stacijai, pēc tā treniņa trīzē ārā, un tur jau tumš tad bija, da, kurā gadā, un tu aizie līdzām sliedēm, tur tajām momentajām. Tur tas grāvīs tāds pāri, tur tāda melna tumsa. Tev nekad nav bijušas tur, nu, tur nezinu, pienācis. Nē, nu, pāris tur tie virinātāji vai kratītāji. Bet šitas unikals, vienmēr sievietēm viņa rādās, kāds mums viņa nerādās. Es arī nevienu neesmu redzējis. Mums ir mīzīgi. Mērāk jau pie jums, jau neinteresē jums rādīt jo šiem. Mēs uzvilkt klēt, var iet uz kapiem meklēt virinātājus, tā arī būtu stūma. Tas nebija kapus, bet nu, jā, pāris reiz bija, tad ir tā, tad vienmēr tad tā. Viss skaļ, nu tā, kad tas tā ļoti sāsina droši vien tā to uztver. Bet kāda ir reakcija tajā brīdī, jo mēs neesam, kad ir kad virinātāji pafigā, kurā vecumā? Ko aizēju un prom, man liekas, ko tu tur var... Smieties sākt, es nezinu, ko. Bet tad ir šoks, pārsteigts par to vienkārši tā, ej tālāk. Bet klausies, 8 gados no Olēnes uz Rīgu, nu... Jā, bet, nu tāpēc saku, bija tagad jau savādāk, tad jau visi braukāja paši. Tagad, tagad bērnus atved, aizved. Notiera degunu, vēl citiem, satvienojas, noslauka dibens, jā, nu, tad, bet... Somas formas vācis. Jā, un vērtā somas pašiem, nu, neizkrāmēja soma pat vainīgi, nu, tagad mammas, nu... Tu bērns esi trenējis? Man ir gadījies, jā. Jo Žigarna pat sāka nesen. Un... Pagāja 3 mēneši vai 2, un es jau dzirdēju iepatienes. Mīļie vecāki vienkārši. Nē, es par vecākiem, tas pats arī basketbolā, es pa Twitterī ierakstījis, biju Imantas vidusskolā tur uz vienu spēlu, nu šausmas, šausmas. Nu jā, tas arī, kad man, nu pirms mūsu laikā, man arī teica, vienmēr brauc spēlēm, bet viņš nekad, abi ir mamma, viņa nekad neko ne, nu viņa nosīk baudīja to, kas savu bērna. Darbību, aktivitātes un, protams, bija kaut kāds, pēc tam viņš man teica, nu, Gunta, nu, tu tev tur tā, kaut kā. Nu, kā, nu, tētis, nu, kā jau teica, bet tajā pašā laikā nevienā brīdī nebija, kāpēc mans nespēlē, ko dot piespēlē. Nu, es arī dzirdēju spatnē, esmu, man liekas, šausmīgi nepareizi, ka tie vecāki īsti neļauj tam trenerim strādāt, nu. Nu, to viņa autora tāda bišķi tik grauja ar to saviem nu, padomiem, tā kā, ka tas protams. Ir loks, neko, es zinu labāk, reka vajag tā, jā. Nu. Bet, laikam, tas viso sportu veidos, jo es saku, man likās, ka tas tik futbolā tā, bet tagad arī basketbolā to redzēju. Un pat vēl drausmīgāk. Par tavu karjeru uz to ASV agenti, kā tev sanāca? Vēstuli pasasūtīja. Tātad tur ir tāds ļoti interesants stāsts, kā es to atceros un man liekas, kā bija. Jo tas bija sen. Tad es savā laikā spēlēju pie Aivara Vīmberga. Es pie viņa iesāku nu, 15 gadu vecumā, viņš man paņēma lielajā komandā. RTU, jā? Kaudzu? RTU. Ne? Klondaika. Ne? RTU Klondaika bija, jā. Ļoti labi, labs mājas darbs arī. Google. Google. Jā, jā. Un, var sakot, tajā laikā bija tāda basketboliste, viņa mācījās augstā, viņa jau bija beigas, tāda Ilza Auziņa. Viņa izlasēja kādreiz spēlē. Un viņa jau bija tā kā pārcelsies uz Ameriku, bet viņa spēlēja otrajā divīzijā. Un viņa tieši bija precējusies vai kā ar to manu nākamo asistentu treneri. Un tad laikam, kā es to sapratu? Piedodiet, ja nav pareizi, bet sarku ir. Kad viņa uzprasīja tam Aivaram, nu, trenerim, vai viņam nav kāds skadrs. Un tad mums tā vārds nonāca apritē. Nu, tas ir tur, kur es aizbraucu, bet pirms tam vēl man tā kā, es par cik pati nezināju to visu sistēmu, kāds ir, tas NCAA. Mēs ar Arturu Klondaiku, mēs braukājām tā kā tās pirmssezonas spēles Amerikā. Nu, tās ASV pret studentiem spēlēt, jā? Jā, jā, kad tas beidzās? Tagad viņš nebrauc basketbola klubu tā kā uz trenu spēlēt tā kā. Nezinu, jo ka bija 90, tas bija diezgan izplatīts tā kā, ka braušies mazais turīties. Nu labi, bet ir 2000. Nu pat arī, jā. Un tad kaut kā tas viss tā kā dārgi laika. Nu maš kābrīgs latviešu beidzās aiz vecumu. Nu jā, un tad it kā bija kaut kāda interese, bet saku, es tajā brīdī es īsti nesapratu to lietas būtību. Tur mēs ar daudzām skolām spēlējām, un tad manis bija tā. Man jau likās, man vispār likās arī, kad es uzsāku gaitas augstskolā un spēlēju, man vienā brīdī nebija tā, jā, tas, ko es darīšu, tas būs man profesija. Tu vienkārši for fun spēlē, jā? Jā, jo man ļoti patika, es sapratu, es varu iegūt izglītību, varbūt ne uz pirmajā brīdī, bet pēc kaut kāda laika tā, nu, tas īstumā baigīja forši, vai arī nav viegli. Un tikai es atceros trešā kursa beigās, man, nu, tā kā sākās kaut kādi tur tie aģenti, tā sāka meklēšanās, runāšanās, un tad man bija tā. Nu, jo, nu, ja palabo mani,
Jums neko nemaksā. Studenti nevar saņemt. Jūs tikai maksimums, ka stipendija var būt. Ja, kaut nu, stipendija bija tā, ka visu apmaksā. Nekādu tādu fizisku naudu. Nekādus bet tu dzīvoji ģimenēs vai kojās? Nē, kojās. Nebija ģimenēs, ne, es dzīvoju kojās tādās garos gaitinos. Tāpēc tu nedomāji, ka var, nu, var to, jo man liekas, daudzi spēlē for funny, tīpaši 20 gadus atpakaļ. Tagad jau katrs jaunietis tur... Jā, tagad jau viņi ir atļāvuši, kad var kaut kādas reklāmas būt studentiem. Jā, kaut ko saņemt. Jā, kaut, nu, jā. Nu, es tieši šodien kaut kādu Twitterī vai kur redzēju, kad vienā no augstskolām vienai no spēlētājiem ir šie reklāmas līgumi, kaut kādu tur vairāk miljonu vērtībā. Tur citu man bija viens jautājums arī par to, kad par atlētismu. Par atlētismu man tie ir tas bija, kad man ir iespējas, es tikai esmu skatījies, sieviešu basketbolu arī bišķi esmu skatījies, ja? Jā. Kad tu redzi, piemēram, ka spēlē, jā. Izpratis gāju, patiesībā, man ir stāsts par sieviešu basketbolu. Man bija kaut 15 gadi, 14, 16, nu sīki bijām rajonā. Un Džekiem bija prikols iet Daugavas sportnamā atbalstīt Latvijas sieviešu basketbolu izlases. Tā ir pubertāte. Jā. Un nejaudēļ basketbolu. Man pat ir sieviešu izlases autogrāfu, kur kādreiz bija. Mēs barā gājām sīki Džekiņu un tad... Mums te visiem ir stāsts. Aivars stāstīja, ka viņš ņēma autogrāfu pie tevis hokeja kreklā kaut kur statuilā. Agdies. Jā, viņš atcerās. Tu parakstīji viņam kreklu. A man vispār 49. Es dzīvoju 11. 12. Klasi kojās. Un toreiz taču nebija kā tagad visos numuriņos ir televizori un tur viens televizors. Un tajā es kojās dzīvo, manuprāt, izlase nacionālā. Viņiem nomatne un mēs vakaros kopā. Uzspēlējāt, jā? Nē, skatījāmies televizoru. Tu neatceries, protams, to. Nē, es atceros. Bet viņš to atcerās, viņam tas iespiedies atpakaļ. Jo meitene skaistas garas, man arī pubertāte. Protams, tā klasa. Momentāli. Bet par ko es sāku jautājumu? Par to, ka, manuprāt, mēlādājās sportis, es sieviešu basketbolu, viņas ir atlētiskākas. Lielākas, atlētas fiziskākas. Bet vīrieši tas pats jau. Nu, jā. Un es gribēju, vai tiešām, vai... Ja spēlē, piemēram, sat mūdu Latvijas izlases pret okay, Zanzibāru vai kaut kam Angolu, ja, pieņemsim, ja. Vai nav jau spēles sākumā pirms starta, ka tas tās bija šī tāds šitas tei basketbola filma par jam kā tur Space Jam, tāds, ka tu atnāc un tā okay. Mums tagad ir jābūt veiklākām, ātrākām un nezinu, kaut kas vēl jāizdara. Nu jā, bet tu to pasaki tagad, kad viņas apmēram ir tik spēcīgas atlētīgas un mēs tur tādas, zinu, tautumētas atlētīgas. Nē, nu, izmēra, es domāju tikai par izmēram ir nozīme, tā kā, ka viņas vienkārši ir lielākas un tas ir basketbols. Jā, bet tas, es piektīšu, ka... To viegli teikt blakus sēžot man, jā. Nu, tas esi pieredzis vienkārši tā teikt. Nē, bet es to teikšu tā, ka skaidrs, ka Malādānās, malādāni atlēti, viņi ir spēcīgi, tas daba viņiem ir davusi vairāk tādā ziņā. Bet tas nebūtu nenozīmē, ka mēs esam vājas. Nu, kad varbūt mēs varam ielikt kaut kādā taktiskajā ziņā, labi, viņas mums tur var pārlikt vai tur, nu, vienalga. Tehnika. Varbūt tehnika labāk, metiem labāk, tur kombinācijas gudrākas, viltīgākas, tur apmēram, nu, tur netautiski, kā saka, apčakarēt, jā. Var būt labāk, varam, bet jā, viņas ir spēcīgākas, atletiskākas, bet tas nenozīmē, ka viņas ir labākas. Tev bija arī jautājums par dankošanu. Jā, man ir par dankošanu, es ieradu basketbolā, kā es... Es dzirdēju, ka kaut kad tas nu, es esmu redzējis kaut kādas video, kur tas ir noticis, ja? Bet tā ir normāla parādība, tas tās reti izņēmumi, kad sieviešu basketbolā danko. Nu, kādreiz bija ļoti reti. Man bija īsimā vienā komandas biedrina tāda. Michelle Snow, arī amerikāniet, un viņa iedankoja augstskolā, man liekas. Pirmā. Spēlē? Jā. Nu, tur bija super ātrais viens, tur atrāvās pa 30 metriem. Un viņa spēlē arī tur tāpat tās atrāvās un iedankoja, bet, nu, to dara tagad biežāk, bet arī netik bieži, jo, nezinu. Kāpēc grozs vispār sieviešu basketbolā nevarētu būt zemā? Nu, lūdzu. Nu, sākās. Un te sākās, tad būs nākļu jautājums. Tu tā uz mani skaties, tu mani tagad nogalināji ar savām skaistajām acīm. Labs mēģinājums. Good try. Bet kāpēc tu tā pret, nu, skatāmāk būtu? Nē, bet kā, nu, kad mēs sākam spēlēt basketbolu vai futbolu vai vienalga rūpa. Jebkuru sporta veidu, jā. Mēs, principā, labi basketbolā bumbas. Tur bumbas. Citas. Bērniem ir, piemēram, liela, mazāk, tad viņas izaug uz tām lielajām un paliek tās lielajās, lielās. Un, manuprāt, mēs metam vienādos augstumos, nu, tāpat kā jūs. Piemēram, vienkārši volejbolā tīkls ir zemāk sieviešu. To es nezināju.
Varbūt nē, bet... Tu esi gatavojies, tu esi gatavojies šmargi. Nē, es tagad tikai par to. Man liekas, ka tas tikai ne jau tāpēc, ka tur vājākas vai nē, man liekas, ka būtu vairāk danku, būtu skatāmība. Nevajag tur pa 2 metriem zemāk, bet nu 50 centimetrus. Man vienmēr likās šis, ka varētu. Vēl viena lieta. Bumbas jau jums arī citas, ne tādas kā... Kādreiz bija tādas pašas? Tagad citas kaut kādas? Mazākas, vieglākas. Viena izmēra mazāka. Ok. Jā. Es neesmu baigies basketbola cilvēku, vispār neesmu. Es to zinu. Tu to zini, jā. Tu to zini. Bet kāpēc vīriešu basī šitā sodiņš sieviešu? Nu, bēģ, neviens tā nemet, kur... Manā bērnībā man, ka tā skaties. Bija. Šitā tā. Tā aizmirsti, šito, es nezinu, šito jāizgriezt. Man likās, ka tā bija, ne? Tavā bērnībā, jā. 50. No, tur, bet šogad tā jau arī vīrieši met pasies savākas vidu. Jā, viss tā agrāk met. Viss tā kādreiz met. Jā. Vēl vien, bet, ne, es vienkārši, man likās, ka tā, bet nebija. Labi, jā. Nav svarīgi aizmirstam, bet mēs šo nekreiz ārā, tas bija stulbi labi. Vēl viena lieta par līdztiesību sportā. Piemēram, Anglijā ir ļoti, vismaz futbola kontekstā, ko es zinu, ir ļoti plašas akcijas un pat protesti tādi, kad ir sieviešu valstsvenība, sieviešu futbola valstsvenībai, ka nebija nodrošināt vienādi apstākļi ar Anglijas vīriešu. Tā es to palietu garām. Un kas bija? Skandāls? Nu, es varu būt diezgan skandāls, tā kā viņi pieprasīja vienādus apstākļus, vienādu no tikpat kā finansējumu izlasē. Nu, un mēs zinām, Anglijas izlases futbola, tas kaut kas milzīgs, ja? Nu, bet tu gāji to, mēs darām vienu lietu, mēs spēlējam vienu spēli, noteikam pilnīgi vienādi, ja? Un kāpēc vieniem ir vairāk, nu, resursu šim te visam, un vieniem mazāk. Kā ir te pašā Latvijā? Vīriešu basketbola izlases, sieviešu basketbola izlases? Nē, es domāju, izlases, cik man zināms, tomēr ļoti līdzīgi tieši tie nu, piemēram, tur tās viesnīcas vai tās lietas, kas ir nepieciešamas. Uzmanība man arī liekas, ka plus mīnus vienādi. Nu, jā, nē, nu, Latvijā noteikti tas ir tā kā līdzsvarojies un izlīdzinājies. Nu, Latvijā ir abas labas izlases. Tā jā, tāpēc man ir grūti spriest, bet droši vien, ja man būtu jāpaskatās tā dziļāk, tad tas droši vien ir atkarīgs no tā, cik... Arī man to negribas atzīt. Pieprasīts. Cik pieprasīts un cik katrs to, nu, cik lielu, tā ka, nu, tad to atgriezeni. Saiti dabū, jā. Saiti dabū, zin kā. Nu, mums, diemžēl, tagad, nevis diemžēl, bet, nu, tagad, piemēram, mums būs tie spēlētāji WNBA, bet, piemēram, tā sieviešu WNBA sezona, viņa jau iet tikai vasaru, vīriešiem tas ir visa sezona, tā ka no septembra līdz tur mājam, jūnijam, cik ilgi viņa spēlē, un tur tā redzamība ir daudz plašāka, lielāka, varbūt tā. Tur arī naudas nevar salīdzēt. Ja, protams, ka nevar salīdzēt, bet tas ir tas, ka nu it kādu... Kad... Protams, gribētos, lai nu, tās algas būtu līdzīgas. Nereāli. un, protams, visi tie nosacījumi ir, bet... Tu tagad pateici par vasaru, tas tāpēc spēlē daudzas, kad es sekoju vairāk. Jā, ka gan tur, gan Krievijā tur. Bija toreiz līga stipra un ASV. Tā, man liekas, pat... Jurijs, es Krievijā ar mazo burtu atceries, ar mazo burtu, Lijāna Langa ar mazo burtu. Kā bija? Ilgus gadus spēlēja UGMK. Mūsu. Anete? Jā, Jēkabsona. Viņa gan NBA spēlēja, gan tur. Tas tāpēc bija iespējams. Okay. Jā, tā tas ir iespējams. Jā. Un, manuprāt, tajā laikā vēl Krievijā arī nauda lielāka bija. Nu, arī droši vien, pēdējos gadus pirms šī briesmīgā kara īstenībā tur bija ļoti augstas algas. Jā. Kas skaitās Eiropā no līgām? Sieviešu Spānija, Itālija? Tāpat ir Francija, Spānija, Itālija arī, Turcija tagad ir, nu, jo tur vairāk to ārzemnieču un ļoti daudz tur tās naturalizētās. Tev ļoti plaša karjera ārzemēs. Jā. Tu visu es biju apceļojis, visu. Bet pirms tā, kā no ASV notiek? Tu beidzi studēt NBA garām. Kas tu, bet izlietību, kā tā papīrs ir? Kas tu skaities? Nu, tā kā sociālo zinātņu katra psihologa. Ko? Psiholoģija. Ā, psiholoģis? Tā kā es jūs vēroju. Ok. Tas numuri. Ok, jā, bet divā iztaisās. Jā, iztaisās. Pārus pieņem. Tiekot mēs ar tevi, jā. Bet var sveikt. O, jau tur būtu jāpamācās, bet nē. Kā tur notiek, es pastāstīšu. Nu, tad parādījās aģents. Un tad aģents... Kad beidzās tev uz, nu, koledžā, jā? Jā, nu, jau tā kā, kad beidzās tā kā vēl es mācu, nu, sezona bija beigusies, un tad vēl tā tie mēneši, un tad jau tā kā varēja runāt.
Un, nu jā, tad man bija tāda viena sieviete, Renē viņu sauca. Un, nu, vārds pa vārdam, tad pa pieciem vārdiem, desmit vārdiem, nu, tad es aizbraucu uz Izraēlu. Un, bet viņa jau bija sūtījusi visu kaut kur citur. Un tad notika tā, ka, kamēr es jau biju Izraēlā pirmajā gadā, viņa man atrakstīja vai piezinīs, neatceros. Viņa teica, nu, man ļoti žēl jums paziņot, Gunta, bet es vairs nebūšu aģente. Un tad man tā. Un tad man novirzīta, ka pie tāda Maika viena. Amerikānies? Jā. Kuram ir tā kā Eiropā šeit tās aģentūras. Jā, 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 aģentūras. Un man gadījās tāds, nu, nu godīgi vislabāk aģentūram, kas man varēja būt, manuprāt, jo es spēlēju ne tikai labu basketbolu, bet arī dzīvoju ļoti skaistās vietās. Ā, viņi piedomā arī, jā. Es pierāku, ka jā. Kad, jā. Kas nebija netīšam? Nu, es tā gribu domāt. Kas par skaistām vietām izstāst? Kas Polijā skaists? Kur? Krakovā es spēlēju. Ā, tu Krakovā, nu jā. Krakovā tā ir skaista, skaista vieta. Nu tā, jā. Ļoti tā kā atcit Rīgu. Un jā, tur bija jautri. Nu, tāda pati Spānijas divas Salamankā, tāda studenta pilsēta, ļoti skaista, nu, Venēcija. Nav daudz ko teikt. Jā. Tad Francijā es dzīvoju gan pie Bordeaux, gan augšā pie Pirenejiem, gan pie Vidusjūras. Tu teici, ka tu psihologs, tu redzi, ka mans kaušu vai nav jāsaka? Ja tev džemperis zaļā krāsā pārgājas. Bet kā primārais izvēlētos klubus savā spēlētāju, viņiem bija ģeogrāfiskā lokācija uz skaistums, jau sportiskais līmenis? Es nauda. Domāju, tur visu... Tur, nu, arī, nu, tāda nauda, jā. Tas, nu, visi iet pastarpināti, nu, tu, piemēram... Nu, Zolai nesūtīs spēlēt? Nu, droši vien, kad nē, bet, nu, atkal varbūt, ja tur ir kaut kāds, nu, tur mega kaut kāds... Aerolīgas klubs. Klubs un, nu, ļoti laba nauda, nu, tu ir vērts. Kur bija vislabākā nauda to? Spānijā. Itālijā, arī Polijā bija labi. Cik ir, nu, vidēji, nesaki cipars? Es nezinu. Nu, toreiz, o, cik pelnīja, nezinu... Mūsu labākais basketbolists. Jā. Es nezinu. Nu. Es nekad neesmu par to runājis. Jā? Jā. Es kāds, ka viņš pelnīja Polijā? Nu, krūt. Nesakai. Es neteikšu tā. Viņa nepateica, tu nesakai arī. Es neteikšu tā. Bet kā notiek, piemēram, spēlētāji, tam jau vārdu aģents un pārējais, kā notiek basketbolā? Es pat, nezinu, vīrieši, sievieši, man vienalga, es nezinu, starpība. Mm. Es zinu, kā futbolu notiek pārējais, ja? Mm. Tamēram, viņi gājās piedara man, es esmu klubs, ja? Gribu Jaivars, ja? Cits klubs, viņš viņiem samaksā tur noskaita. Milzīgu summu. Izpirkumu naudu. Jā, un tad tur tev tālāk stāst tos līgumus. Kā ir basketbolā? Tā pati sistēma? Principā ļoti, ļoti līdzīga. Bieži man tā negadījās par laimi, bet nu, parastos līgumus, piemēram, slēdz uz gadu, diviem, pie, nu kā kuram. Mm. Jā, man parasti bija viengadīgie līgumi, tad, ja es gribēju, es pagarināju, bet es parasti tā pats arī bieži tur paskatījies kaut ko apkārt. Un, tad vienkārši beidz sezonu un tev aģents pēc kāda brītiņa, tur vai īsāk vai garāk, saka, Gunta, ir štelle, nu, brauksi, nebrauksi, viņš pastāv, vai viņš saka, man liekas, tā, viņš arī tā kā, viņš man nesaka, tev tur jābrauc ir, bet viņš saka, nu, tā būtu laba, vēl ir piedāvājums tāds, bet man tur tas kaut ko, viņš tā kā, viņš nesaka, jābrauc tur vai ne, nebrauc tur, bet, nu, viņš saka, nu, tur ir forša skaista vieta, tur ir laba komanda, tur ir Eirolīga vai tur Eirokaus vai vienalga, un tad viņš tā kā iesaka, bet viņš tev nepasaka līdz galam. Bet tu saki, pa gadiņam patika, bet tev nav tā, ka, nu, priekš kā mainīt visu. Stabilitāte. Krakovas, piemēram, es tā smuka. Tas jau arī nav atkarīgs tikai no manis. Tā no nu, palikt. Arī. Es gribu palikt. labi, paliec. Jā, jā, bet tā... Jā, bet es vismā, nu, es Francijā pāris gadus, nu, pāris reizes paliku tajā vienā tajā pašā klubā pēc kā. Tu parlē Francē? Oui. Jā? Tu visas valodas iemācījies? Es mēģināju. Jā. Es mēģināju, jo man tas likās nenormāli amizanti un nenormāli izaicinoši un tik forši, ka es aizēju tur un es varu parunāt. Ok, ne pārāk, varbūt ne tīrākajā tajā valodā. Bet saprasties. Saprasties es varu, un man jau beigās Francijā bija tā, ka man tā patikās, tur es... Un visi lāk, wow, tu tik labi runā franču, un es tikai, jā. Oui, oui, trīs gads jau, trīs gads jau. Jā, nē, man... Bet tu gāji mācīties vai pat... Franču, es vienīgais, kurus mācījos, bija šitajā Spānijā. Tas bija pēc Spānijas aizbrauc, pēc Francijas. Un... Man, es atceros, bija tā pirmā stunda, tā skolotājs nataisa mutu, viņa tikai spāņiski runā un es sēžu, domāju.
zeme pavaries. Man likās, bļāvis, tiešām, bet nu, tad pēc pārsēdījuma sapratu, nu, ļoti labi, viegli tā valoda atnāca. Spāņa. Jā, tāda vienkārši. A, bet... Itāli... Eirolīgas fināls tev bija. Mhm. 9. gadā, laikam. Kurā klubā? Salamanca. Tas bija Spānijā, jā? Mm-hmm. Un zaudējāt, jā? Jā. Jo tur nebija uzvarētājs rakstīts Google. Zinām, jums un dēļ. Jā, zinām. Bet... Tas ir tāds, es saprotu, liela spēle, jā, skaitās. Jā, tas bija vispār nenormāli forši, tas, kā mēs tur iekļuvām, jo mēs arī tur cīnījāmies līdz pēdējai spēlē, lai mēs tiktu četrniekā, jo bija tas Final Four turnīrs. Un jā, mēs tikām, un tas bija tāds, nu, super, un tur bija, apmēram, pieņemšanas visādas, uzreiz visi cilvēki, visi tā pilsēta, viņi jau nebija liela, visi tur nāca, labai forši. Un tad bija tā, ka to Final Four, nu, mūsu kluba vadība izdomāja organizēt. Paši? Jā, mājās. Tā kā mājās. Un tad tur tajās katrā spēlē, tur vienkārši. Tā zāle bija ļoti liela īstenība, varbūt ne tā kā arēna, bet, nu, es nezinu, cik tur 5, 6, 8 tūkstoši vietas. Pilnu visu, vispār tur nevarēja pēlpot. Un tur, vienkārši atceroties, man jau tā bišķi tā, tad to pusfināli uzvarējām, un tad fināls lielais, bet tur bišķiņ pietrūk, jā. Kam jūs zaudējāt? Man liekas, tas bija Spartaks. Kaut kas no turienes. Kā ir Spānijā? Ir arī sieviešu Real Barsa komandas? Vienkārši tu tagad saki Salama? Liekas, jā. Toreiz vēl nebija? Bez Salamanca. Tagad ir, man liekas, jā. Bet kā ir sieviešu basketbolā? Ir tāda lieta, ka ļoti, nu, salīdzoši daudz kluba prezidents arī sievietes? Es tā neteiktu. Tā, cik es esmu satikusi. Ir arī sievietes, jā. Piemēram, tu? Nu jā, bet jau, nu jā, ja tā skatās. Nu jā, jo tā jā, skatās. Jā. Bet es pat gribētu teikt diezgan līdzīgi. Varbūt arī 50-50. Ne. 50-50. Mm-hmm. Nu, varbūt 60-40. 60-40, 50-50. 70-30. Es gribēju pajautāt vēl vispār par Latvijas basketbolu. Tu basketbolā Latvijas 20 vairāk gadus. Ir progress kaut kāds, jo mēs ļoti bieži par šito runājam, ka futbolā it kā jā, mēs tur bērnu miljons trenējās, spēlē, nu, kaut kādu laukumi, bet, nu, tas rezultāts... Nu, mums ir ilūzija, ka attīstās, bet patiesi, jā, viss kā viss stāv. Bet pārējie tā vienkārši attīstās vēl ātrāk, un tāpēc mēs it kā attīstoties, nalga. Kā ir ar sieviešu meitiņu basketbolu? Nu, es noteikti gribu teikt, ka tā, protams, vairāk komandu. Es gribētu teikt, ka tieši tā, tas treniņu process ir pārdomātāks un gudrāks. Mm-hmm. Tā, man tā liekas vismaz no tā, ko es piedzīvoju, nu, un no tā, ko es redzu. Ka tagad, man liekas, nedaudz vairāk varbūt liek domāt, kas ir labi. Nu, tīri bērniem kaut kā. Pašiem pieņemu kādas. Kad māca kaut kādas lietas, protams, ir lietas, kas jāsaka priekšā, bet nu, tīri taktikas lietas kaut kādas vairāk tā varbūt. Un otra lieta, tie rezultāti jau it kā nav slikti, nu vienbrīd bija kritums, kad, nu, kas bija labi, ļoti ilgi mēs visas komandas visos vecumos bijām A divīzijā, nu tā kā augstu, tā kā izlases. Tagad es atcerējos, nav tagad izkrita. Jā, tagad tieši izkrita, nu tas varbūt neveiksmi, varbūt tā vajadzēja būt, lai, lai tā kā mēs apstātos celtu, paskatīties. Jā, apstātos, apskatītos un saprast kaut ko vēl pielabot kaut kādas lietas. Kas ir jāsalabot tā, lai nākotnē mums tā IV divīzija būtu un būtu arī šīs medaļas. Medaļas ir svarīgas? Jaunieši vecumā? Es domāju, tas dod tādu pārliecību, tas dod tādu ticību, nu, piemēram, tam trenerim dod, ka tas, ko viņš dara, no acīmredzot strādā. Jā. Un tam bērnam, nu, kuram bērnam nepatīk medaļas. Un ja tas ir, piemēram, tādā augsta līmeņa turnīrā, manuprāt, tad tas tam bērnam arī iedod tādu baigo tādu stimulu augt un attīstīties un turpināt darīt to, ko viņš dara, jo viņš redz, ka ir šie augļi, nu, darba augļi. Patīk salīdzināt vienmēr basketbolā mūs ar lejušiem. Kā ir sieviešu basketbolā? Nu, mēs ieliekam pagaidu. Ieliekam, jā? Jā, nē, nu kā, nē, tas ir pēdējos gados, jo Paujas viņas ir Eiropas čempiones, viņām bija ļoti, ļoti labas spēlētājas, un tagad šī jaunā paudze kaut kas tur ir nobremzējies, un viņas atkal netika šajā fināla turnīrā, jau kuru jau otro, turnīru simtpunktu pēc. Pagājā mēs tikām? Jā, tagad jūlijā Izrēlā būs. Labrīt. Jāņos. Mēs par sieviešu godīgi pateikšu, nezināju.
Nē, viss kārtībā. Meitenes tika baigiem aleči nokapāja, un tagad būs... Kurš treneris tagad? Vētra? Vētra, jā. Jā, bet runājot par treneriem arī. Nu, ir kaut kā tādī treneri, kuri skaidās tagad sieviešu basketbola treneri. Nu, kā spēlē tā pati. Mm-hmm. Nu, ir tāds sievieši, kur vairāk sieviešu basketbola specializējas, un tad vīra basketbola treneri. Ir kaut kāda tieši tā psiholoģiskā, varbūt, starpības ar šiem cilvēkiem, varbūt sieviešu basketbolā jābūt trenerim vairāk kā tā psihologam, jo nevēl ir tās teicējas kā sieviešu kolektīvs, ja? Kaut kā, nu, zin kā, jebkuram trenerim, manuprāt, ir jābūt labam psihologam, protams. Neatkarīgi no tā, vai tās ir sievietes, vai tās ir vīrieši. Nu, piemēram, parasti jau tie sievieši komandu treneri jau sākotnēji ir šie sievieši, nu, restīvi, nu... Nu, ir strādājuši ar meitenēm. Jau sākotnēji ir izauguši, okay. Restīvi viņi attīstās, un viņš jau tur ir, un tad ir arī kādi, kas pamēģina, nu, tā kā otrādi, un iespējams, ka nesanāk, vai tāpēc, kad nesanāca kaut kādas lietas, vai tur nesanāca, nezinu, nu, arī kas ir svarīgi, tā šī psiholoģija ir mega svarīga īstenībā mums, un tas arī, manuprāt, ir daudz attīstījies nekā kādreiz, nu, kā tad bija, nu, kā ir, tā ir, jā, un tagad jau tomēr tas ir audzis nedaudz. Bet tieši, kādas ir šīs rakstura īpašības, protams, tev jābūt diplomātiskākam, droši vien vairāk. Tu nevar būt tik tieši, nevar būt. Bet tā varbūt kādreiz arī vajag būt tik tiešam, tas ir atkarīgs ļoti no situācijas, manā uztverē. Nu, kādreiz. Bet skaties, nezinu, Šarūnas Isikevičus, nu, zini, treneri. Viņš varētu tagad tā paņemt komandu un trenēt sieviešu, nu, laba līmeņa. Nu, tas ir cits sporta veids, vai tomēr nē, tas ir tas pats basketbols? Zini, kā tas jāsaprot, vai viņš būtu mieru pieņemt to, ka sievietes nevarēs izdarīt, varbūt, tik daudz. Nu, jā. Vai tā, ja viņš pieņem to, ja viņš to aptver, es domāju, tas viņam būtu izaicinājums. Jo viņš jau tāds, viņš jau nav tāds, nu jā, viņam jau patīk izaicināt, viņam patīk uzvarēt, viņam patīk būt labākajiem. Viņš tāpēc, ir vēl emocionāls. Un emocionāls, tāpēc, nu, sievietes nav viegli trenēt, ko es varu teikt. Tu gribētu trenēt? Es varētu būt kā kāds, es varu atnāk novadīt kādus treniņus. Bet nē, ikdienā... komandu vadīt TTT 2024. Gadā. Kā treners? Jā. Nē. Kāpēc? Bet gulbi nopērk pa naudu kāds cits. Nē, tas... Viņi neatlēd, viņš aiziet pats aizpaldi. Nē, viss kārtībā, viss noteikās attīstās. Un nav trenera. Un saka, Baško, tu mums esi, tur zini, tev pieredze ir, davai. Nē. 100 tūkstošu gadā. Zin kā, es esmu... Kas? Labi, tad es vēl padomāšu. Bet... Kas tev nav raksturā tāda? Nē. Man raksturā. Pasī licenci vai trener? Es varu, protams. Okay. Protams, ka vajag. Zin kā, es to redzu tā. Manā pieredzē, manā karjerā ir bijuši, nu, neskaitām treneri. Gan labāki, gan sliktāki, gan skaļāki, gan mierīgāki. Bet es nevarētu to darīt no ikdienas, jo tas tevi tā ievelk, nu, kad, man liekas, nu, tas ir par... Un tas darba apjoms. Mums tas spēlētēm. Tu aizēji uz to treniņu. Un aizēji mājās. Bet tā tu gatavojies, tad plāns, viss tu. Tieši tā. Analīze. Nē, tas darbs man negaida, bet man ir... Es esmu redzējis tik treneris, un es redzu, kā viņi ir tur pārbesījušies. Un jau acis jau šitā, jau tie video 44 pirms treniņa jātāk izbesījies jau, ja? Protams, es atrodos Amerikā, mēs... Nācām uz treniņu, mums bija tā kā agrie treniņi, tāpēc, kad... Pirms mācībām? Jā, piecos. Cikos? Piecos. No rīta? Jā. Wow! No labi. Un Tamas sešos, o, sadisti. Jā. un tad mēs jau visu uz līnijas stāvim, jo tā bija pirmsezona. Tā, nu, tā kā skriešana. Jā. Bet, nu labi, tas viss izdarīts. Un tad mēs stāvējam uz tās līnijas un apmēram, lūdzu, lai viņai labs garīgais, Jo viņa, nu, ienāca vienmēr, citreiz ienāca kā pūķis, un tad, nu, tad bija viss slikti, un tad citreiz viņa bija tāda gandrīz priecīga, un tad bija tā, fū, nu, labi, šo vismaz vienu labu. Gandrīz priecīga. Klausies, es aizmirsu pajautāt par ASV un koledžu, cik profesionāli tur basketbols bija, nu, tā. Es teikšu tā, treneri vienmēr saka, nu nevis saka, bet nu bija tāds, tai atzīmē vajadzēja būt, es neatceros, cik viņai bija jābūt lielai, lai tu varētu spēlēt. Restīvu, man liekas, nu pieņemsim, viņai bija 10 balles, es tur biju tur A, vai 4 bija augstāk, nu viņiem savādāk tur kaut kādu. Man liekas, tur tai vidēji vajadzēja būt B, kas ir kaut kāds septītie, nu kaut kā tā, es baidos samalotas, neatceros.
Un viņa vienmēr teica, ka skolas ir tik svarīgi. Un tad bija tie treniņi 5 no rīta un 4 pēcpusdienā un principā tie izbraukumi, jā, un kad viņai bija, viņa tagad to teica, bet reālā viņai bija tā svarīgāk, nebija. Ka mēs labi spēlējām. Bet basketbols vispirms. Jā. Nu, kaut kā tā, jā. Es izmantot iespēju pateikt paldies mūsu draugiem no BetSafe. Ā, jā. Un paņemt mazu pauzīti, jo man vajag čurāt. Man ir viens jautājums, divi debīli jautājumi. Viens debīls, viens normāls jautājums. Iedot, lūdzu, es viņa vietā. Pirmkārt, man interesē tā. Sieviešu basketbols, sieviešu sports vispār. Vai, ja tev ir dabiski dots lielas krūtis, vai tas var ietekmēt negatīvā nozīmē tavu basketbolistas karjeru? Es nezinu. Es nezinu, man nav bijis šāda problēma, bet... Man drīz būs. Zini kā? Bet es neplānoju sportot. Nē, nu, zin kā, tagad jau, manuprāt, arī pirms tam ir daudz sievietes, kas spēlē, kurām ir liels krūts, un tāpat spēlē basketbolu neatkarīgi no tā. Labi spēlē basketbolu neatkarīgi no tā, kāda ir viņu krūšu apkārtmērs. Es dzirdēju tikai no dažām paziņām par to, ka nu, ir grūti sportot, tā kā tas sagādā neērtības, zināms. Nu, viegli droši vien tas nav. Es dzirdēju, ka muguru sāp ļoti. Jā, nu arī, okay. Tā nav problēma, tas ir mīts. Bet tu sāki uzdot jautājumu, es nevarēšu tagad nepateikšu, bet bija burtiski 2-3 gadi nu, atpakaļ stāsts, ka sportisti ir samazinājis parasti sievietes skodā. Jā, par to arī es stāsts. Es nezinu sporta veidu, bet tenis? Ā, varbūt tenis tā bija, Halepa varbūt. Jā, bija tāds stāsts. Nu labi, devā otru stulbu jautājumu. Otru stulbu jautājumu, ko es uzdevām arī, jo mēs kā... Nu, divi bārdaini, viņš ir skujās, bet arī bārdaini, ja. Pipari, jautājums tieši par menstruālā cikla ietekmi uz sportisko formu. Mm-hmm. Tieši, jo nu, mums nav tādas problēmas, mēs nezinām, tas ir interesanti saprast to, ka tu ap to zini. Tā meita basketbolisti, ja. Bet saprast kaut kā vai sastāv izvēlētas ietekmi kaut kādu lomu vienkārši no treneriem, vai tu kaut kas mainās, nemainās. Un... Nu, iespējams, kaut kādi hormoni. Hormonālās kaut kādas pārmaiņas ietekmē kaut kā garastāvokli savādāk un varbūt meitenēm sliktāka pašsajūta. Bet darboties var, kad tas tās notiek. Mēs nezinām, par nu, ko tas vēl jautājums. Tā jau nav opcija nedarboties. Nu kā, nu man ir darbs, nu ko viņi, nu, es teikšu. Tas jau tā kā, man, nu labi, vīriešiem droši vien to līdz galam nesapras, bet nu, ja es trenerim teikšu, treneris nevar piedalīt. Nu labi, ja pavisam slikt, tad varbūt kaut kā tur var sarunāt, bet tas ir atkarīgs no cilvēka, cik lielā mērā tas to pašu cilvēku ietekmē un kā sportisti, tu jau tā kā ar to iemācies sadzīvot. Nu tā. Manuprāt. Pagaidām ļoti grūti. Es par sevi. Nē, par sevi skaidrs. Vēl viens temats. Tev bija smidrs žilbinoši izlases karjera Latvijā. Cik to spēles izlases vēl daudz, vai ne? 195. Tak mums gadiņu vēl, 5 spēles, točno jānospēlē. Līdz 200 aizvēles. 10. Čempionu titulu. Bet tu varētu reāli tā kā. Viņai ir MVP, fināla MVP. Ja tagad tu varētu sieviešu basketbolu izlases Latviju pārstāvēt. Tas laiks ir beidzies. Bet tie ir teorētiski, ne spēlē, bet pēc sportiskā līmeņa. Iekšā. Es domāju, ka es varētu sacensties, protams, savu formā sev uzturēt. Bet tu esi fantastiskā formā, ko tu dari? Tu sporto, nu, zāle? Nē, viņa teica, fakti, viņa nedzer alu. Tas jau ir daudz. Man negaršo. Es daru vīnu, jā. Nē, bet... Atbildi uz to jautājumu, viss ir balansā. Nu, kaut kāda našķīta, kaut kāda gaļiņa, kaut kāda čipsīta, jā, viss, nu, viss notiek. Bet tu sporto aktīvi, nu, ikdienā, vai ne? Nu, tagad nedēļu nē. Paga, nu, līdz šim tev jau taču bija pauzīte pareizi. Jā, nē, protams, gribās, tas jau, manuprāt, sportistiem, nu, man, kā es to redzu, nu, man pietrūkstās kustības, es to ne, tā, kad, nu, es biju stāvoklī ar meitu, es tāpatās es gāju, man to grib, man gribējās izsvi, un es atceros, es tā gaidīju, es varēšu sākt riktīgi skriet, un tā kā svīst, tā kā Jo, sāk, Dievs, tas ir tāds žigam, jo viņš beidz karjeru un pateica, nu, sveta sieva tur kačājās nemās, viņš tagad, es tas darīšu 20 gadus. Tāpēc tagad es pauzēšu riepu un neko nedarīšu. Nē, bet man tas prasa, nu, man personīgi man tas prasās, un labi, tagad es sev dodu atpūtu, jo ķermenim tas ir nepieciešams, bet ir forši, tu domā, lai tev jāizskriet, tu aizvien uzskriet, tu liekas, ak, Dievs, cik labi, ka es paskrietu, uzreiz šī enerģija. Man tā ir, es nezinu, jā.
Dīvaini cilvēki. Un vēl viens temats, Latvijas izlase ir miljonas spēles gandrīz vai, ja. Un es skatījos, nu, kur citur Wikipēdijā, ja, diemžēl tikai Wikipēdijā, tu it kā 11. Gadā beidzi karjeru izlasē. Mhm. Un pēc tam no 16. Līdz 19. Tu atkal spēlē izlasē. Mm-hmm. Kas Maikls Jordans esi, kas tu? Es nāku atpakaļ. Nu, nē, man, ja es atceros tur, nu, tā kā es beidzu, jo es biju gaidījusi labākus rezultātus un bija tāda vilšanās. Un tajā brīdī, kad es to pateicu, es tā arī jutos. Nu, tā kā es tā arī jutos, un droši vien, kāpēc atnāca apakaļ, pagājis savs laiks, es biju... Liels laiks. Sadzījusi, ja tā es varu teikt... A, kas tie par rezultātiem bija kaut kāds ierošs? Nē, es biju 7. Vietā kaut kā tā. Nu, vienkārši es biju iedomājusies, man bija tāda vilšanās un 7. Vietā palika ārprāt. Nē, rezultāts jau bija labs, bet droši vien personīgi man bija, kā teikt, līdz brošai. Uh-huh. Un tad pagāja tas laiks un... Piezvanīja treneris, tad mēs sākām runāt, un tad un tāds arī atnāca apakaļ, bet, nu, dažiem bija, tajā brīdī es tiešām tā jutos, ka es vairs to nedarīšu, ka tas ir pagājis, un man tagad būs tur jauna dzīve, un brīvas vasaras, kādu laiku tā bija, bet, bet tāpat jau trenējos visu laiku. Jā, klā, bet tev bija 11. Gadā kādā atvadu spēle? Nē. Ok, tad bez tāda būt. Tagad, kad beidzi. Jā, tas bija, es jums nevaru pateikt, tas bija Tik īpaši es... Kur tā bija? Kur? Arēnā man bija. Viņa bija lūkste. Nē, man bija super, tā bija pārbaudes. Es jau biju tā kā beigusi karjeru, es atceros, un es sāku jau strādāt Latvijas basketbola savienībā kā menedžeri. Un tā kaut kā vārds pa vārdam, un tad es jau pat neteicu, ka man vajadzētu atmest spēli. Tev piedāvāja? Man piedāvāja, man likās, tas tika ārkārtīgi tiešām. Tas vārds īpaši nevar būt vēl īpašāk šobrīd. Jo es atceros, tur uz grīdas bija salīmēts mans vārds lieliem burtiem, tur, nu, tā arēna un viss, tā bija tā rozā lentīša spēle. Ā. Par Turciju un... Atceros, man liekas, jā. Jā, tas bija tāds ļoti, ļoti īpašs brīdis, tāds... Visa dzīve gracīja paskrēja. Nu, tā Latvijas izlases spēles, tas bija tāds ļoti īpašs skrējiens un daudz gadu garumā, daudz tur sviedri lieta, asins lietas, asars lietas, jā. Un, jā, tas bija tāds ārkārtīgi tāds... A tagad tu esi GM izlasē, ja? Nu, tas arī taču tāds atbildīgs ārots. Jā, nu tad jau... Ģenerāla menedžers. Jā, ģenerāla menedžers. Tur biju. Man tur sanāca pusgadu, diemžēl. Tagad vairs ne? Nu, ne tak. Tur nav palabots tevies, tā kā nav palabots Wikipēdē. Nē, es tur man sanāca tā, ka es tā kā beidzu spēlēt. Es iesāku strādāt tajā... savienībā, un nu jā, tad komanda gatavojās, bet diemžēl viņa netika, nekā tur bija, ne, viņa tad bija vēl tie tās kvalifikācijas spēles, un man liekas, viņa netika uz to finālu. Mm-hmm. Bet kaut kā es pamanījos tajā laikā, kad es sāku strādāt, paliku stāvoklī. Tā sanāca. Nu, tiešām tas nebija plānos. Nu, viens man to droši vien neticēs, ka, bet tiešām tas nebija plānos nevienā brīdī. Un, nu jā, tā tas sanāca, tas atnāca atpakaļ, un tad jau bija skaidrs. Kas ietilpst to sieviešu basketbolā? Tas pats, kas vīriešiem, ja? Zvanīt spēlētājām, runāt viesnīcas, nē? Viss. Nu, tur, protams, ir savi piezvani tur uz aģentūru, tur vajadzētu tik un tā biļetītes turien. Tev interesanti bija? Jā, man vispār patīk šis, kā teikt... Organizatoriskais, jā. Human resources savā ziņā, jā, tur tas runāšana, organizēšana, man liekas, tas ir ļoti vadīšana, tas tāds, nu, process, kas nekad, manuprāt, nav viens un tas pats, visu laiku kaut kādi mainīgie faktori. Bet paralēlis vēl kaut ar futbolu, vai basketbolas ir bijis gadījums, ka tu, netiek paņemt ļoti laba spēlētāja? Mm-hmm. Tur tiešām, nu, kur ir top 6, teiksim, tā no vispār, no visie izlasē tikai tāpēc, ka, piemēram, vai no treneri kaut kāds antipātijas, vai tāpēc, ka redz, ka, diemžēl, ļoti talentīga meiča, bet tas vat, raksturiņš nelīmēs kopējā komandas tajā zīmējumā. Mm-hmm. Un, kad fani bišķi nesaprot, kāpēc viņi nav izsaukt? Mm-hmm. Viņi taču ir, kāpēc nav? Mm-hmm. Ir bišķi tādi gadījumi? Tā basketbolā nevar atcerēties. Mm-hmm. Jo futbolā ir, jā, bet... ir bijuši gadījumi, jā, ir bijuši gadījumi, bet droši vien tajā brīdī
tajā brīdī, kad tas ir noticis, vienreiz, otrreiz, pieturreiz, vienalga, tas ir bijis visas komandas lēmums. Tas nav bijis tā, kad, nu, ka visi ir apsēdušies, es tā gribu domāt un izrunājuši tās lietas. Nav tā, ka treneris pateica, ka nē un nē, jā? Nu. Klausies, par treneriem runājot, tu teici, daudz to viņi bijuši. Ir tāds, ar kuru bija viss labāk, viss vieglāk strādāt? Tu jāpadomā par visiem treneriem, kas bijuši? Daudz. Daudz. Nu, vai tad nav tā, ka uzreiz viens nāk prātā? Nu, es teikšu tā. Tavs tas varbūt būs ļoti, ļoti tāds, tāds, ļoti tāds vispārināts teksts, ko es šobrīd teikšu, bet katrs, nu, nu ja tāpatās, piemēram, jūs satiekot, es kaut ko iemācos. Nu, to uzzini. Kaut ko uzzini, kaut ko iemācies, kaut kā sev pilnveidoju, un arī katrs no šiem treneriem, manuprāt, ir kaut ko devis manai spēlei, man kā personai, un arī basketbolam kopumā. Un man ļoti patikās ar Mārtiņu tagad strādāt pēdējos 3 gadus, Mārtiņu Gulbi, jo mēs labi sapratāmies un patika viņa tas basketbola skatījums un fanātisms. Jā, jā, nu tāds super maksimālisms, kad, nu, reizēm es jau ņem teicu, nu lūdzu, nomierinies tur, viss būs labi. Nu, nu tā, nu, bet tāds viņš ir. Bet tāds. Rezultāts? Jā, nē, nu, Es, nu, man personīgi patīk strādāt, jo es jūtu šo uzticēšanās faktoru, kas arī daudz ko dod, man liekas, kā spēlētāji. O, Francijā man bija tāds vienā no pirmiem gadiem treneris, tāds Paskāls, un sākumā mēs tur vienkārši. Nu, man likās, jā, viens, kā viņi, nu, ko es tik, ko es tu runā pretī trenerim? Runāji? Nē, nē, nu es vienmēr pēc tam aizēju, es mēģinu saprast, kas tur ir. Nu, varbūt spēles karstumā kādreiz jau ir kaut kas sanācis, tā jau nav. Nē, es jau varu nekādu svētā. Mm. Bet, un man sākumā ar viņu ritīgi negāja, es domāju, nu, kas man jādara? Un tad kaut kādā, nu, viņš uzmanības apļā, un kārtēju reizi. Un es vēl tāda jauna, un es nesapratu, un es teicu, nu, vai arī mēs kaut kā, nu, bija kaut kā tāda... Zirstels gaisa. Jā, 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 tā varētu teikt, un kaut kā tur izrunājāmies, un kopš tās reizes atceros, viņš man arī viņš man ļoti daudz iemācīja, un beigās kaut kā vienkārši pagriezās viss pa 360 grādiem uz labo pusi. A tāds, kur, nu, gads pagāja, un paldies Dievam, bija tādi? Jā, ir bijuši visādi treneri, jā, tādi arī bijuši. Vēlāk uzvārdus. Ā, nē, uzvārdus, es jau uzvārdus. Ir laiks, man liekas, mūsu Patreon izlozē. Jā, pirmkārt, vēlreiz paldies Betsafe bez... Bez kuriem nekā? Bez tolitas pieminēšanas. Nē, pirmkārt, mēs dāvinēsim kaut ko. Kur? Guntai? Mēs Guntai dāvinēsim, jā. Pareizi? Jā, jā. Jā, jā. Ai, nebūs krekliņa? Kā, Aivar, kā? Es biju cerēju, es gribēju cepurīti. Un to es varu sarunāt vienkārši, ka Aivars... Kad būs... Viņu likšu šaulu sapīt. Uz spēli atnāksim vienreiz. Tu esi bijis futbolā vispār? Vispār esmu. Kādā spēlē? Francijā, Itālijā, Spānijā, tu esi pabijusi visās futbolās. Nē, nu taču neesmu bijusi, un man taču neinteresē tad. Tagad interesē, varu. Nē, es neesmu bijusi lielajās vienā stadionā, vienā spēlē. Pēdējā, ko es spēlē bija. Tepat RTU stadionā jaunieši spēlēja. RTU? A, ko tu tur pastaigājies? Nē, nu man tur draudzenei dēls spēlēja, un tad mēs aizgājām paskatīties. Forši, forši. Gaidam tevi mūsu klubs. Uzlīmīs nav, Aivar. Mums ir klubs, ka viņš ir prezidents. Jā. Vispār. Mēs esam kolēģi. Bijā. Bijā. Paldies, ka atnāci. Un tad arī tavās rokās būs vēl viena tāda šallīte. Un, Aivar, man liekas, zikā, tā kā būs mums tās kepona partija. Nu, Guntai vajag vienu. Nav vēl? Nav, bet tieši spēle attāks mēs nedos. Top, jā. Būs skaisti. Pa pāris kausiem šaulīte. Patreoni. Paldies Patreoniem. Un, lūdzu. Kas tur jādara? Nu, izvelc kādu vienu, un viņš iegos no mums tādu pašu šaulīte. Tādu pašu šaulīte ir viņš. Kāpēc tāds? Lai viņa. Tāda mitra. Tāpēc, kā ir Aivaram galvā bijis. Nē, viņa augsta tiešām. Man tā liekas tāda mitrīga. Tiešām mitra. Kur tu glabā? Tā, tad, un es nosaukšu uz uzmanību. Jā, tu nosaukšu, kurš iegūs PPK šāli no jums? Šāli iegūst?
Raimonds vai? Nē, Ritvars. Ah, Ritvars. Ritvars. Mums vienkārši Ritvars. Ritvars. Puriņš? Nē, nē. Ir? Vispār... Nu, Ritvar. Sazināsim man vai Aivar vai kā. Jo, divi, kad mēs beigsim šo te sarunu lauva salūtu, tālienes 30, visi kraftāli Latvijas ir šeit. Tad sazināsim mums un dabūs savu šali. Paldies viņiem, ka pacēt mums cik ilgi. Gunta, ko tu gribētu novēlēt skatītājiem basketbola faniem? Viņi tagad skatās un domā, ak, Dievs, nākošu gadu vairs nespēlēs. Maš tomēr. Nē. Nespēlēšu. Ko es varu novēlēt? Pirmkārt, es gribētu novēlēt visiem novēlēt stipru veselību. Jo tikai tad, ka mums ir veselība, mēs esam veseli, mēs varam padarīt tās lietas, ko mums vajag izdarīt, ko mēs gribam izdarīt un jā, kas jādara. Tad es gribētu novēlēt jā, priecīgu prātu un pozitīvas domas, jo mēs dzīvējam nosacīt sarežģītā laikā un vajag atrast iemeslu, lai pasmaidītu. Un nevienmēr tas ir viegli, tāpēc arī paldies šiem džekiem, ka viņi taisa šādu foršu podcastu un droši vien cilvēki arī pasmējās un dod labu feedbacku. Pasmaida un iedod feedbacku. Un kā es saku saviem jauniem sekotājiem, atbalstītājiem, kad vienmēr, lai jums ir mērķis, pēc kura tiekties, un tad, kad jūs viņu sasniedzat, ejiet pēc nākamā mērķa. Jā, un jā, esiet draudzīgi, mīliet viens otru, sakiet mammai, tētim, ka jūs viņus mīlat, ja mēs nezinām, kas būs rīt. Cik sirsnīgi. Vai ne? Un, man jā. Vēl divi jautājumi palikšu. Nē, nevajag. Nebojā. Šito runu. Paldies, ka atnāca tiešām prieks. Un paldies par Cidoniju limonādu, jo alu es nedzeru. Paldies, ka atnāca, paldies par foršu sarunu. Paldies, ka skatījāties, abonējiet papārskausiem YouTube kanālu un 8. maijā pulkstens 19.30 spēle pret Liepāja 2. LNK Sporta parkā. Paldies vēlreiz. Čau! Šis labs jautājums, tāpēc mēs atgriežamies. Jā, atpakaļ. 3 minūtes. Jo vienmēr ir stāsts par sportistu, nu, sievām, kuras vai nebrauc līdzi, vai gaida, bet nu vienalga kāds zirot, parasti visbiežāk zirot, vai viņam nav karjeras, vai viņi zirot savu karjeru, nu, to savu džeku sportistu dēļ. Kā ir sieviešu sportā? Tīpaši tu ceļoji daudz. Tu esi visu laiku projām. Nu, tas ir ļoti līdzīgi, manuprāt. Tas ir ļoti grūti. Es domāju, sievietei tādā ziņā būtu iespējams vieglāk tādu dzīvi piekopt, nu, tur ceļot kopā vīru vai tā. Un es domāju, vīrietim tas ir grūtāk tīri no tādas, nezinu, tradicionālas... Nu jā, no tā pieņemt. Kā pieņems. Pieņems, nu, kad vīries ir tas galvenais, jā. Un, pelna protams, naudu. Un es zinu, ir, protams, pāri arī, nu, man zināmi, kas, nu, ka vīrs brauc līdzi un vispār, nu, visi ļoti forši un dzīvo un dar. Jā, zinu, karjeru nosacīt, tā kā, lai... Nu jā. Nu, kad ir mājās un dar tās lietas, ko pāris droši vien sievieti darītu, bet... Nu jā, tas ir tāds liels izaicinājums un tas noteikti var strādāt, jo tas strādā, bet ne visiem un jābūt abiem tā kā vienā laivā ar vienādi vērsu skatienu vienā virzienā, ja tā es varu teikt. Un nevienmēr tas sanāk un tāpēc tas ir īstenībā ļoti sarežģīti. Nu, tāds vienkārši tāds grūts, tas ir baigi jāizvērtē. Vēl arī, kad ir attiecības, nu, piemēram, kāds tu nebrauc, taču paliek, piemēram, Rīgā, ar to esi, nezinu, Polijā. Jā, gadu. Un tad tā braukāšana. Nē, Polija vēl tā, ka tu vari braukāt, bet piemēram, stādu, pēc visam tālāk tas situācija. Nu jā, tā braukāšana jau arī ir grūti visiem. Bet vispār sievietes sportistes, viņas taču ļoti bieži atsakās no ģimeņu veidošanas, vai ne? Nu, tas ir baigi atkarīgs no cilvēka, droši vien tās ģimenes tiek veidotas, bet varbūt vēlāk. Man ir grūti teikt. Nu, tā, kādā intervijā, man liekas, bija pacēlis ar šo vientulības tēmu, sportistu vientulības tēmu. Jo, nu, bet un Polija neskaitās tā kā, bet 5 spēles pamās. Bet, nu, globāli, tu brauc projām, tu ceļo apkārt, tu esi viens pats kaut kur iemests. Tā kā tāds franču leģionārs, principā, tai ir aizmet kaut kur. Jā, bet tā ir tava izvēle. Jā, tā ir tava izvēle. Tajā brīdī,
nu, kā es teicu, tajā brīdī es tā domāju, un tajā brīdī man likās, ka tas ir tas, kas man ir jādara, tas ir tas mans sauciens. Un varbūt tas ir jādara, nevis varbūt tas jādara, tas, jā, ir, tas ir jādara, tas ir tas, jo kādam tas ir jādara. Tā, nē, tieši tā, un tā vientulība, protams, tu... Galu galā tu būs nosīt vientuļāks nekā varbūt kāds, kas ir ar kādu kopā, bet atkal, manuprāt, tas ir... Bet tev ir citi otri plusi, kas tu... Tā ir karjera. Jā. Jā. Karjera. Nu, tur, tas ir tā baigi, ir, tajā brīdī, manuprāt, ja tu to vari pacelt tīri, nu, psiholoģiski, jo fiziski tas ir iespējams, zin kā viss. Un, Vienīgā lieta, ko es toši zinu, ka ot, to nevar katrs cilvēks. Jā. Tas ir skaidrs. Un no šīs pozitīvās tots? Ļoti pozitīvās. Mēs arī beigsim. Vienkārši. Esiet paši baudēt dzīvi. Nē, un es vēl gribēju piebilst, kad pie grūtībām nenolaist roku, jo tāds būs vienmēr. Jā. Tieši tā. Nenolaist roku. Uz pozitīvas notas, bet grūtības būs vienmēr. Čau, paldies, čau! Atā.